Operas oratorijas baleti, klavieru, orķestra un kora darbi, mūzika kinofilmām un teātra izrādēm, libreti, lugas, romāni, stāsti, feļetoni. Tieši tik daudzpusīgs ir Marģers Zariņš, kurš pats izteicies, ka mūzika viņam esot sieva, bet literatūra mīļākā. Turklāt sieva zina, ka ir mīļākā, bet piemiedzot acis. Marģers Zariņš bija tiešām izcila personība, ne tikai kā komponists, kā cilvēks, ar lielisku humoru sajūtu arī. Labs rakstnieks, starp citu bohemis, kas man sevi stūs. Nu, tāpēc mēs nācam pieslēdzam, kāpēc gan nemēģināt varbūt atjaunot kaut ko. Koncertu uzvedums attura veidos fragmenti no Zariņa stāsta Didrika Taizeļa brīnišķīgie piedzīvojumi un melodijas Raimonda Paula apdarē. Es nedomāju, ka tās ir kaut kāds sevišķi apdars. Mēs vienkārši spēlējam, ja to it kā to savā laikā, kad tās populārās melodijas, kas bija uzrakstīts arī, teiksim, operās, aizgājām to muzicei, es tur nekā slikti neredzu, restorānos. Tādā veidā arī, teiksim, šīs melodijas, kas ir rakstīts simfoniskam, starp citu orķestru, gan daudz, un vokālistiem, mēs viņus spēlējam savā tādā, nu, instrumentālā variantā. Nu, tā, kāda mēs esam te tie 4-5. Bet vai maestro bijusi tā laime arī satikt Marģeru Zariņu? Mēs viņam klāt netikam, nē, viņš stāvēja. Vai dieviņi, viņš bija komponists savienības, tur līderis un vienmēr elegants no ģērbies ar brillēm, labi, un propeller obligāti. Tā bija vēl tā paudze, kas nāca no tiem gadiem, nu, jā, no Jāzepa Vītola laikiem. Un, ja notiktu neiespējamais, un koncerta laikā pa durvīm ienāktu Zariņš un teiktu, sveiks, Raimonda, par ko jūs parunātu? Droši vien, ka mēs kaut ko atrastu, kaut kādu vai nu kaut kādu lētu joku vai kaut ko, vai viens pa otru pasmietos. Tā, man liekas, ka tas tā būtu, jo Marģerim ļoti daudz skaņdarbi, tieši tādi humori pieskaņi. Un tomēr šķiet, ka ne tikai humors saista šos divus izcilos mūziķus, bet gan kas daudz lielāks, kaut kas tāds, ko varētu saukt par gara radniecību. Viss ir iet savu tavu pirkstu galiem, jā, viss tas, un ne tikai tu pirkstu galiem, tu no vienas vietas tas nāk, un uz pirkstu galiem aiziet. Tam tā jābūt, kas grib būt labs mūziķis, jā. Visa dzīve ir viens teātris, laikam tā. Dabiski. Licevi šodien. Pārliecībā, ka tam pievienotos arī Marģers Zariņš, Eva Heinsberga, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.